Biedrība Latvijas Lielo slimnīcu asociācija, kas pārstāv Latvijas trīs kliniskās universitātes slimnīcas, nosūtot vēstuli Veselības ministrei Līgai Mendelsonai un Finanšu ministram Arvilam Ašerādenam, vēlas vērst uzmanību uz problēmām veselības aprūpes pakalpojumu finansēšanas un samaksas kārtībā. Tiek norādīts, ka tas ir būtiski, lai slimnīcas spētu 2023. Gadā nodrošināt Latvijas iedzīvotājiem pieejamus veselības aprūpes pakalpojumus. Uz sarunu šorīt esam aicinājuši Paulu Stradiņu kliniskās universitātes slimnīcas valdes priekšsēdētāju Rinaldu Muciņu. Labrīt. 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 Es saprotu, ka ir saņemts piedāvājums lielajām slimnīcām no Nacionālā veselības dienesta. Nu, šim gadam tas iezīmē gan pacientu skaitu, gan finansējumu kopumā veselības aprūpē. Sakiet, kas konkrēti ir vērtēts, kas ir prognozēts un kādi scenāriji tad ir likti priekšā lielajām slimnīcām? Šobrīd mēs esam saņēmuši no Nacionālā veselības dienesta līguma piedāvājumu šim gadam. Piemēram, Stradiņas slimnīcai šis līgums stacionārajā aprūpē paredz 15 miljonu samazinājumu pret pagājušā gada beiga līgumu, kas ir ievērojama summa un jāņem vērā, kad arī ir inflācija. Līdz ar to mums arvien izaicinošāk ir sniegt palīdzību par to pašu naudas summu vai pat vēl mazāku nekā pagājušajā gadā. 15 miljonu samazinājums. Ar ko tas ir skaidrots? Kādēļ, kādai tiek piedāvās tieši šāds variants? Tas ir pacientu skaita samazinājums kā atsevišķās grupās, jo plānojot pacientu skaitu netiek ņemts bieži vērā gada noslēgums, bet gada sākums. Tā ir tāda vēsturiska iespēja, ka tikai plānojam no gada sākuma summas. Neskatoties to, ka Stradiņas slimnīcā pagājušajā gadā bija pacientu skaita pieaugums, bija Covid, un gada noslēdzot mēs pabeidzām ar lielāku summu nekā gadu sākot. Bet droši vien reālajā dzīvē tā aina, ko jūs būtu gribējuši ieraudzīt, ir gluži pretēji. Es domāju, ka arī slimnīcas noteikti skar diezgan pamatīgi šis te dzīves dārdzības faktors, ja izmaksas palielinās. Šonedēļ jau budžets plānots nodot izskatīšanai Saimā. Kā jūs saredzat, kādi vēl tagad izeji no šīs situācijas varētu būt? Vai? Tieši tā. Mēs saskatījām pie šīs inflācijas, kad ja arī pacientu skaits samazinās, kas ir dabiski stacionārā sektorā, vien attīstās ambulatorie pakalpojumi, tad izmaksas uz vienu pacientu mums būtu jāpieaug. Bet ja mēs paskatāmies lielāko daļu, 2/3, kur mums maksā pēc tāda nosacītā DRG, uz diagnozēm balstītā samaksas principu, tad viena pacienta izmaksas mums pagājušajā gadā bija 1800. Šogad ir par 3 eiro mazāk pat tiek plānots, neskatoties, ka inflācija ir sasniegusi jau 20 un vairāk procentus. Līdz ar to mēs esam veikuši izmaksu samazinājušās pasākumus, bet tam visam ir zināmas robežas. To, ko mēs saskatām, tā tarifu atbilstība un tāda pieaugums, jo inflācija ir jāsadz tikai varbūt būvniecības sektorā un citos, bet arī veselības aprūpes ir pakalpojumu sektors, kurus smagi skar inflācija, vai arī tad ir jādomā par pakalpojumu grozu. Ja valsts nevar atļauties tik daudz pakalpojumus maksāt, tad mums jādod iespējas arī pacientiem pašiem maksāt, kas, protams, ir sliktākais no iespējamiem risinājumiem, bet atstāt slimnīcas tādā šaurā bezzejā, kad no vienas puses Nacionālais veselības dienests nemaksā, no otras puses mēs nevaram paņemt no pacienta, bet mums jāturpina sniegt tie paši pakalpojumi par zemāku samaksu faktiski nekā pagājušajā gadā, tad slimnīcas paliek strupceļā. Kāds vispār šobrīd ir tās jūsu iespējas? Nezinu teikt, ne, mēs šādu līgumu neparakstam vai formāli. Mūsu iespējas ir vērst uz problēmu. Mēs esam pavadījuši dialogu ar Nacionālo veselības dienestu, kurš, protams, pasaka, naudas ir tik, cik ir, jo viņš ir faktiskais sadalītājs. Līdz ar to šobrīd mēs vēršamies arī pie lēmuma pieņēmējiem, pie valdības, iezīmējot šo problēmu un esam atvērti dialogu meklēt viņas risinājumu. Protams, pamatā jau ir pacients un kvalitatīvs pakalpojums, ko sniedz slimnīca. Jūs minējāt arī šo līdzmaksājumu, ka varētu būt nepieciešamība kāpināt, ja situācija nemainās. Nu, cik būtiski un cik tad daudz var kāpināt arī šādu līdzmaksājumu pacientiem? Nu, varbūt tas deficīts ir būtisks, kas veidojas šeit. Mēs varētu runāt par vairākām reizēm, kad pacienta līdzmaksājums ir jākāpina. Mēs arī saprotam pacienta maksātspēju, tāpēc mēs piedāvājam arī citus risinājumus. Bet mēs gribam izskatīt visas iespējas, jo slimnīca ir gatava sniegt pacientam palīdzību. Mēs esam gatavi sniegt augstu kvalificētu palīdzību, bet mēs to nevaram sniegt, ka
mums par to nesamaksā un ka mums ir nemitīgi jāmazina izmaksas, nozīmē arī kāpties atpakaļ gan kvalitātē, gan tehnoloģijās, kas nav iespējams. Jūs minējāt šo summu 15 miljoni, ja? 15 miljoni stacionārā palīdzībā, ko šobrīd mums piedāvā mazāk nekā pagājušajā gadā. Tīri skaitļos runājot, nu vai jums ir kaut kādas savas aplēses par to, kādu korekciju šajos skaitļos jūs gribētu vai kas būtu nu tāds minimālais vai maksimālais kompromiss, kuru jūs tomēr būtu gatavi iet, par kuru jūs gribētu vienoties? Nu, faktiski ir šie 15 miljoni, lai līgums vismaz būtu pagājušā gada beigu ietvaros, ņemot vērā to inflāciju, kas mums ir un mūsu izmaksas, jo gan energoresursi, ēdināšana, medikamentu cenas, tehnoloģija apkalpošana, visur ir izmaksu kāpums, slimnīca nevar samazināt izmaksas un sniegt tādu pašpalīdzību pār pat faktiski zemāku cenu nekā pagājušajā gadā. Jā, rudens sākumā, protams, valsts pārvalde aicināja taupīt dažādas iestādes arī, protams, slimnīcas un tā. Kas ir tas, kur slimnīcas šajā, teiksim, ziemas sezonā ir ietaupījušas, cik veiksmīgi tas ir izdevies vispār ietaupīt gan resursus, gan finansējumu? Nu, lielākais ietaupījums, kas mums ir energoresursi, mēs esam veikuši virkni pasākumu, lai samazinātu izmaksas, mēs esam ierobežojuši temperatūras mūsu slimnīcas telpās, viņas ir dažādos līmeņos, dažādās telpās un, piemēram, decembrī mums ir izdevies kilovatstundās samazināt gāzes patēriņu par 18%. Protams, izmaksas ir lielākas, jo ņemot vērā gāzes cenu, bet tomēr gandrīz viena piekdaļa samazinājuma tas parāda uz to mūsu pasākumu efektivitāti un tas, ka mēs esam veikuši daudz pasākumus. Līdzīgi arī citās jomās mēs veicam maksimāli daudz pasākumus, lai ietaupītu, bet, nu, tiemžēl, cenu spiediens ir daudz lielāks, nekā mēs spējam ietaupīt. Jā, jau minējām, ka tad ir šī vēstule tapusi atbildīgajām amatpersonām, norādot uz jau minētajām problēmām. Vai ir arī kāda atgriezniskā saite jau saņemta? Vai jūs zināt, ka būs sarunas, vai šis diskusija objekts ir aktuāls arī otrā pusē? Jā, mēs zinām, ka būs sarunas. Mēs esam uzaicināti 22. Februārī uz tikšanos pie ministres. Mēs esam runājuši Nacionālo veselības dienestu. Mēs aicinām uz dialogu, lai saprastu un atrastu to kompromisu, kādā mēs varam turpināt sniegt palīdzību mūsu pacientiem, to, ko vēlas gan pacienti, gan arī noteikuši šobrīd valsts. Jā, redzēsim, cik konstruktīvi šīs sarunas virzās. Sarunas noslēgumā par citu tematu mēs šorīt jau ziņās vēstījām, ka Stadiņas slimnīca vērš uzmanību, ka atsevišķi Latvijas kardiologu vārdi tiek izmantot, lai apkrāptu cilvēkus un pārdotu apšaubāmas kvalitātes vai pat nēsošs produkts. Nu, kāds ir slimnīcas atgādinājums sabiedrībai kopumā šādos vai līdzīgos krāpšanas gadījumos, kur tiešām ir iesaistīti arī augstu kvalificēti speciālisti? Kādā ziņā tikai tieša saruna ar ārstu un tieša pacienta izmeklēšana var dot vispiemērotāko terapiju. Šāda veida viltus paziņojumi, kur tiek safabricēta informācija un kādi paziņojumi nav. Es atgādinu tādu Kašpirovska ārstēšanu, kad tas, kas dar visiem, nedara nevienam. Pat ja tur būtu kaut milimetrs patiesības, tomēr 99% gadījumu tas nederēs. Līdz ar to es aicinu pacientus vērsties pie ārsta un tikai ārsta konsultācija, faktiskā stāvokļa izvērtēšana var dot vispareizāko padomu un neusticēties šādiem. Šajā gadījumā, kas tika izplatīts vispār, ir viltus un tie medikamenti un iecerētās metodes. Bieži vien pat nav nereģistrēts, ne pārbaudīts, ne reāls. Tā ir naudas izkrāpšana. Tātad vērsties pie ārsta. Nu, ko, protams, paldies par šo aicinājumu sabiedrībai un pacientiem. Un arī tad sekosim līdz, kā tad norit turpmākās sarunas saistībā ar finansējumu kārtību šim gadam. Paldies par sarunu. Teiksim, darbi. Paldies. Priekšsēdētājs Rinalds Muciņš šorīt pie mums rīt.